dzirkstoši smiekli, sacensību gars, kustības svaigā gaisā un īstena svētku sajūta. Tā ir sporta diena Cesvainē, ko nu pat izdzīvoja mazie projekta e-twinning dalībnieki. Tas ir nacionālā mēroga projektiņš, un mums pirmoreiz šāda pieredzīta tvīnīga projektiņā ir, un esam ļoti priecīgi, sākam ar nacionālo, varbūt aiziesim tālāk vēlāk. Un mums ir sadarbības partneri, ir pēc Piebalgas vidusskolas pirmsskola un jauna Piebalgas vidusskolas pirmsskola. Projekts saucas bērns plus kustība, un tātad tas rezultējas ar prieku. Ļoti labi esam apgūši kompetences. Bērni sadarbībā ar skolotājām izdomāja aktivitātes, un tās patiesībā ir bērnu darbs. Aktivitātēm, kur īstenošanā izmantoti netradicionālie materiāli, izvēlētas ikdienā aktuālas tēmas – plūdi, olimpiāde, hokejs, biatlons, līdzekus tam arī rotaļas un pārsteigumi, kas koši iekrāsoja šo dienu. Jums patīk šādi kopā draudzēties? Jā! Un tā sportošana? Jā! Un kas ir tas, kas nepatika? Nekas. Ilgā klusuma pauze uz jautājumu, kas nepatika, ir kā liecība, ka šādi pasākumi un tikšanās bērniem ir vitāli nepieciešami. To apliecina arī paši dalībnieki. Man šodien patika, ka mēs visi atbraucā visi ciemos no Vecpiebalgas. Mēs līdz braukši mali uz Vecpiebalgu ciemos. Arī sportosim. Man patika šodien, kad virves vilkšana un zaķīša glābšana. Man patika visvairāk šitien atbraukt. Ļoti interesanti ir. Man patika, kad šos bērnus satikt. Es esmu ļoti priecīga, kad atbraucā bērni no Vecpiebalgas. Man patika virves vilkšana. Kāpēc? Jo tad varēja uzvarēt. Man patika viss, kādas lietas mēs sportojām. Un... Tev patika arī iepazīties ar bērniem, vai ne? Jā. Gribēsiet vēl braukt ciemot viens pie otra? Jā. Gribēsiet? Jā! Tagad īpaši pēc tā Covid laika. Īpaši tagad ir ļoti svarīgi bērniem atkal mācīties satikties. Mums pieaugušiem jau ir aizmirsties, kā ir satikties, kā būt pieklājīgam vienam ar otru, kā sadarboties vienam ar otru. Un tāpēc tas ir īpaši svarīgi šajā brīdī. Un mēs pie tam vēl esam diezgan cieši kaimiņi. Ir jauki, ka mēs viens otru iepazīstam. Mums ir vēl kultūras programma arī pēc tam. Mēs iesim arī uz Cesvainas pili. Apskatīsim arī to. Tā kā, manuprāt, šis ir vienkārši izcils pasākums un kaut vairāk un biežāk mēs varētu tādus saorganizēt mūsu bērniem. Bērniem ir vajadzīgas kustības, bērniem vajadzīga kustība dažādība. Ļoti daudz bērniem ir jāatrodas ārā, ir jākustās. Visa veida ķermenim ir visa veida kustības bērnu ķermenim nepieciešamas, jo pandēmijas laiks ir savu padarījis. Un vispār šī vecumā, nu, jebkurā vecumā es uzskatu, kustības ir galvenais. Arī domāšana attīstās, arī intelekts. Dot kustība to visu. Mums ir jādomā par to, nevis kā bērnam nedot, piemēram, digitālās ierīces, bet ko mums dot to digitālo ierīču vietā. Un kustība ir tas galvenais, kas attur bērnu no visu laiku sēdēšanas pie kaut telefona, pie planšetes, pie datora, kam arī ir jābūt, bet tam ir jābūt dozētā daudzumā. Un ja mēs viņam iedodam, ko darīt vērtīgāku, ko darīt tikpat interesantu, tikpat aizraujošu un veselībai noteikti noderīgāku, tad tas mums ir jāiemācas tieši tagad un tieši bērnībā. Socializēšanās, jā, sportiskā puse, savstarpējā sadraudzība. Nu viss, jā, iegums ir lielākais, ka mēs esam kopā un draudzējamies. Arī ar pedagogiem. Arī mēs ļoti priecājamies, ka mēs citus pedagogus satiekam no citām iestādēm. Arī tas ir liels iegums. Tā būs labā prakse, jo pēc tam mums būs atgriezniskā saite. Mēs apmainīsimies pieredzītē un pārunāsim visu. Un tad redzēsim arī, kāds skatījums ir pedagogiem no Vecpiebalgas. Te gan jāpiebilst, ka projektā piedalās trīs izglītības iestādes, taču vīrusu laiks dara savu un Jaunpiebalgas bērniem braucienu uz Cesvaini šoreiz nācās atlikt. Taču jau drīzumā gaidāma nākamā tikšanās, kad sportot un draudzēties gribētāji tiksies Vecpiebalgā. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RedTV.